Latvijas Bankas kapitāla fórumā AirBaltic mērķus šonedēļ prezentēja par finansēm atbildīgais valdes loceklis Vitolds Jakovļevs. Viņš stāstīja, ka akciju kotēšanu biržā, lai piesaistītu naudu, kompānija plāno jau kopš 2018. Gada. Tā kā stratēģiskos investors AirBaltic piesaistīt toreiz neizdevās, citas iespējas kapitāla iegūšanai arī neesot. Šobrīd AirBaltic pašu kapitāls ir negatīvs – mīnus 71 miljonus eiro. Jūs kā finanses saprotat, tas nozīmē to, ka ir tas, ko mēs maksājam par parādu kapitālu, ļoti augsts procentu likmes. Mēs esam faktiski visu laiku tādā konkurences tādā vājākā statusā. Pēdējos gados kompānijai izdevies strauji audzēt apgrozījumu. Oficiālu rezultātu vēl nav, bet AirBaltic ziņo, ka pērn tas varētu būt tuvu 670 miljoniem eiro. Plānots, ka pagājušais gads būs arī pirmais kopš 2019. Gada ar nelielu peļņu. Savukārt par finanšu vājumu liecina ne tikai negatīvais pašu kapitāls, bet arī parādi. Pēdējā pārskatā par 2023. Gada 9 mēnešiem norādīts, ka īstermiņa saistības par 352 miljoniem eiro pārsniedz apgrozāmos līdzekļus. Galvenais iemesls – 30. jūlijā AirBaltic jāatmaksā pirms 5 gadiem emitēto obligāciju īpašniekiem kopumā 200 miljoni eiro. Tādas naudas šobrīd kompānijai nav. Tā uzskaitīts trīs iespējas – aizņemties no privātajiem aizdevējiem, izdot jaunas obligācijas vai arī prasīt palīdzību valstī. Visi trīs šie varianti ir iespējami. Mēs šodien nevaram nākt klajā ar paziņojumu, kurš no variantiem piepildīsies, bet viens no šiem variantiem notiks – vēlams labākais kompānijai un akcionāriem. Detaļas par obligāciju pārfinansēšanu AirBaltic vadītājs Mārtiņš Gaus stāstīt atsaka, norādot, ka vispār jebkādi komentēt šādas lietas AirBaltic mēroga kompānijām esot neparasti. Tomēr vaicāts par iespēju, ka būtu vajadzīga valsts nauda, Gaus pauda pārliecību, ka kompānija spēs aizņemties pati. Šodien mēs neplānojam vērsties pie Latvijas valdības, jo mēs plānojam obligācijas pārfinansēt ar privātu aizdevēju naudu vai kapitāla tirgus finansējumu. Mēs nevēlamies šim mērķiem prasīt valdības atbalstu. Gribam atrast citu risinājumu, un es esmu pārliecināts, ka mums būs cits risinājums. Bet mums vienlaikus nākas arī teikt, ka akcionāra loma te arī varētu būt. Gaus atzīst, ka reģions kopumā starptautiskajiem investoriem liekas riskants Krievijas kara pret Ukrainu dēļ. Tāpēc runas par Krievijas karu ar NATO AirBaltic nāk par sliktu. Savukārt pārliecību, ko aizdevējs AirBaltic atradīs, Gaus pamato ar kompānijas rezultātu uzlabošanos un to, ka 2019. Gadā izdotās obligācijas tirgū pēc vērtības krituma ir atguvušās un tagad tiek pārdotas par aptuveni tādu pašu cenu kā pirms pandēmijas. Viņš norāda, tas ir signāls par uzticību AirBaltic. Tas parāda, ka mēs rīkojamies pareizi, jo mūsu obligācijas netirgotos par tādu cenu, ja finanšu tirgos būtu uzskats, ka AirBaltic ir problēmas. Tikai vietējā līmenī, galvenokārt Twitterī, cilvēki nezināmu iemeslu dēļ ceļ paniku. Mēs to nedarām. Gaus uzsver, ka kompānijas plānos ir ierēķināts, ka tagad aizņemties būs ievērojami dārgāk. Kādu procentu likmi var atļauties, atklāt gan nevarot. AirBaltic cerēja obligācijas pārfinansēt jau rudenī, bet plānus atcēla. Patiešām naudas cena bija augsta, nauda bija pieejama, bet par uz to brīdi neadekvāti augstu cenu. Šobrīd netiek strādāts pie variantiem, kur tiek sniegts valsts atbalsts, jo ir vesela virkne opciju, kas ir jāizmanto, lai pārfinansētu tirgu šos vērtspapīrus. Tagad situācija varētu būt tikai mazliet labāka. Uzskata ieguldījumu pakalpojumu sniedzēja INVL Family Office vadītājs Andrejs Martīnovs. Viņš uzskata, ka banku finansējumu parādu atdošanai AirBaltic nedabūs, ja vien valsts nedod kādu garantiju. Savukārt obligāciju tirgu, lai gan situācija esot labāk nekā rudenī, aizņemties būs dārgi. Divreiz dārgāk nekā 2019. Gadā. Es domāju, ka noteikti šobrīd iet runa par divciparu ienesīgumu. Tie ir vai nu 11 vai pat augstāk procenti. Un es domāju, ka tas ir viens no iemesli, kāpēc šī iepriekšējais tas mēģinājums nav izdevies, ja, ka nu, tā finansējuma cena ir ļoti augsta. Arī bankas Citadela valdes loceklis Valters Ābele stāsta, ka kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā ieguldīt Baltijā investoriem šķiet riskantāk. Turklāt par salīdzinoši riskantu tiek uzskatīta arī visa aviācijas nozare. Viņiem trāpa praktiski visi globālie notikumi, gan ekonomiskie, gan pat tādi notikumi kā vulkāna izvirdums, kā strādāt šajā nozarē. Es domāju, pats galvenais veiksmes faktors ir profesionāls menedžments, un tas, manuprāt, AirBalticam ir. Visi cieņi viņi šobrīd nav nākuši pie akcionāra teikt, nu, palīdziet mums. Karāziņā viņi meklē risinājumus privātos tirgos, un es domāju, ka viņi atradīs.
Bet ja neatradīs? Es nebūtu pareizi tagad zīlēt, ja neatradīs. Nu, karā ziņā visu mūsu interesēs ir, lai Air Baltics turpina savu izaugsmi, lai viņš tiek biržā. Tā kā skatīsimies, kā attīstās situācija. Šobrīd plānots, ka biržā Air Baltic varētu startēt gada nogalē. Andrejs Martīnos par izredzēm ir piesardzīgs. Viņš stāsta, ka finanšu rādītāji šobrīd atgādina startupu, kas vēl cenšas nodrošināt pietiekami lielu finanšu plūsmu, nevis uzņēmumu ar jau pagaru vēsturi. Skatāmies ļoti ar lielam cerībām tieši uz valsts uzņēmumu iekļaušanu biržā. Un līdz ar to es teiktu, ka es negribētu, lai mēs šobrīd uzņemtos līdzīgu risku un mēģinātu piesaistīt investoru uzmanību Air Baltica, mums tas neiesdodas. Pagaidām es domāju, ka uzņēmums nav gatavs. Tajā pašā laikā aptaujātie eksperti aicina nevērtēt kompāniju tikai pēc esošajiem rādītājiem, jo investoriem vairāk interesē, kas ar viņu naudu tiks darīts. Lai, protams, novērtētu, vai tas būtu pievilcīgi ieguldīšanai vai nē, mums ir jāredz, kāds būs piedāvājums galdā, ja? Kas tiek plānots, kā pats uzņēmums salicis projekcijas, kas tieši tur ir ieplānots, cik daudz kapitāla viņi piesaista un par kādu cenu. Lai tas tiešām būtu veiksmīgs IPO, viņiem ir ļoti tāda liela cīņa pret kalnu vai ceļš pret kalnu ejams. Tā kā ir daudz jautājumus, kuriem viņiem vēl ir jāatbild. Gan par biznesa plāniem, izaugsmes stāstu, kam šī nauda tiks izmantota, kas nodrošinās viņu konkurētspēju tādā reģionālā, salīdzinot ar citām reģiona avio kompānijām. Bet es domāju, aktīvi strādājot, gan jau viņi šos atbildes varēs sniegt. Air Baltic will report new record numbers in its history. Air Baltic martā paziņos labākos gada rezultātus kompānijas vēsturē. Mēs ticam, ka investori to novērtēs un teiks, šeit ir avio kompānija, kura spēja augt pat ar karu kaimiņos. Tas ir Air Baltic stāsts. Gauss uzsver, ka daudz informācijas par publisko akciju piedāvājumu nemaz nevar sniegt, jo svarīgi lēmumi vēl tikai to. Tajā skaitā, cik daudz naudas jāpiesaist un kad vispār uz biržu iet.